Gribu tavos skūpstos ietīties, kā dūnā. Gribu tavos glāstos iekrist, tā kā sūnā. Sēdēt jūras krastā līdz pat rītam, redzēt sauli jūrā krītam. Gailinītes pirmās lasīt, dzeguzei par mūža gadiem prasīt. Kaut kur motociklā doties, beidzot visu uzdrīkstoties. Stundas garas, stundas maigas, vienkārši ar tevi būt. Un no mūsu abu sapņiem pati sevi gribu gūt. Pati sevi gribu atrast tavās acīs neparastās.